Piedāvājums strādāt īsāku darba laiku, vai nu mazāk darba stundu, vai piemēram nedēļas laikā 5 darba dienu vietā tikai 4 un atalgojums paliek nemainīgs. Ideja ir ļoti populāra šeit Islandē. Jā, es esmu ar to apmierināts. Es domāju, ka daudzi cilvēki ir laimīgi par to. Jāstrādā īsāka nedēļa un kabatā tā pati summa. Domāju, ka tieši to ļaudis grib. It's good, yeah. Yeah, because it gives people more freedom to Tas ir labi, jā, jo tas dod cilvēkiem lielāku brīvību darīt dažādas lietas, tu neaprobežojies tikai ar savu algoto darbu. Mana mamma izmanto saīsinātās darba stundas piektdienās, un viņa ir garākas nedēļas nogales brīvdienas. Sanāk gandrīz 3 brīvdienas nedēļas beigās. Cilvēkiem ir vairāk laika baudīt dzīvi ar savām ģimenēm, un manuprāt, tas ir pozitīvi. Tikai tev ir jāstrādā mazliet smagāk, lai visu padarītu īsākā laikā. Tas ir fantastiski. Es piekrītu, ja esi proaktīvs, tu vari to izdarīt 4 dienās, nevis 5. Saīsinātā darba laika ieviešanu Islande sāka ar vairākiem eksperimentiem un atklājās, ka īsākā laikā izdarot to pašu darbu, produktivitāte vai nu nemainījās vai pat pieauga, bet strādājošo labbūtība ļoti uzlabojās. Arni Pieša strādā mākslas salonā, kas ir ģimenes uzņēmums un pati var plānot laiku, bet ir darbi, kur tas būtiski mazina stresu un izdegšanu. Domāju, ka lielākā atšķirība ir tiem, kuri strādā tādā darbā, ko nevar pārtraukt, lai aiziet uz banku vai pie ārsta, vai sagaidītu bērnus pie skolas, ja ir tikai viena iespēja mēnesī dabūt dienu, kad to var izdarīt. Lielākais izaicinājums ir profesijas, kur jāstrādā maiņās, jo tad jāpieņem darbā papildus strādnieki un tās ir arī papildu izmaksas uzņēmējiem. Bet arī tās tiek vērtēts un risināts tā dzīst Islandes premjers. No vienas puses tā ir ļoti aizraujoša un veiksmīga pieredze. Mēs redzam, ka arvien vairāk dažādās profesijās to grib, lai panāktu labāku līdzsvaru starp darbu un ģimenes dzīvi. Bet tāpat laikā sabiedriskiem un privātiem sektoram tas var būt izaicinājums, jo jums ir jānovērtē vajadzība pēc papildu personāla un jums ir ļoti cieši jāsako tam, lai nesamazinās produktivitāte. Es teiktu, ka mēs šobrīd esam tādā posmā, ka joprojām vēl mācāmies, bet ir labas pazīmes tam, ka šis būs jauns dzīvesveids. But there are good indications that this will be the new way of life. Pērn Islandē bija straujāka ekonomikas izaugsme nekā vairumam Eiropas valstu un bezdarba līmenis ir starp zemākajiem Eiropā. Lidita Krenberga, Olavs Pēršavits, Latvijas televīzija no Reikjavikas, Islandē.